Tā ir šodien svētdiena. Izdomājām mēs nelielu ģimenes pastaiga. Ģimenes pastaiga notiksies tepatā Zilakalnā. Protams, ka visi ir bijuši, visi, kas ir bijuši, kas nav bijuši. Mēs sākam pastaigu no neierastas vietas, vispār no lejas apakšā. Tad doma mērķi tāds, elfam tūdās būs. Mērķis mums tāds no apakšas uzkāpt augšā kalnā un pēc tam atkal nokāpt lejā un apiet riķī visam kalnam. Kaut kur, kur jāiet, mēs nezinām. Tagad iesim uz buidui. Ne? Varam sākt maršrutu? Nē. Kā? Labi, davai ležam. Es nezinu, ek sākam kaut kādu parka ielu. Vai šī pareizā, pareizais maršruts, to mēs toču nezinām, jo mēs šeit neesam nekad bijuši. Mēs tikai esam tur no Stāvloka un Zilakalna gājuši. Bet kaut kas te gājas pēc, ar kur? Izrādās mežā var nākt trenēties arī. Kaut parka iela skaitās, nezinu. Neesam te nekad gājuši, bet te vēl sniegs. Kur lai tagad iet? Kas to lai zina? Akmeņš šeit pa pīrīcējiem tur. Tu biji trakāk! Mūsu maršruts gāja ļoti, ļoti, ļoti īsi. Mēs esam izrādās jau augšā jau. Jēj! No šitās puses ātrāk var uzkāpt. No šitās puses nenormāli ātri uzkāpt. Mēs ejam tikai 6 minūtes. Mēs esam 6 minūtes nogājuši, mēs esam Zilakalnā jau. Es jau piekus. Es nezināju. Es nezināju, ka no šitās puses, no otras puses ejot tik ātri augšā tiek. Bet mēs atkar kāpām tur, par to stāvu. Nu, reku, nu maidziet apsīt šitien te jau. Laivīgi. Jā, mēs vakarienā šeit bijām, mēs kāpām tur par to stāvu augšā. Varam pastīties tagad vakardienas video ātri. Es esmu no Itālijas. Thank you.
Tā, mēs tagad nezinām, kur mēs ejam, bet mēs ejam. Jo... Jo mūsu kalnu uzgājiens ilga tikai 6 minūtes no prognozētajām, es nezinu, cik pusstundas vai stundas. Bet mēs par cik nebijām izpētījuši to maršrutu, mēs arī nezinājām lāgā. Un tagad mēs gribam nokļūt kalnam pa citu pusi lejā. Kaut kas brīvstās. Kaut kādu taku vien atradām, bet uz kuriem viņu ved, nezinu, skatāmies. Tagad ejam pa baigo stāvumu lejā, stāvums tāds te kaut kur. Kas tu tādi? Mēs esam uz Blue Mountain. Ejam no Blue Mountain lejā. Wow, un te ejot tie pa mežu, ieraudzījām kaut kādu paštaisītu maiņa, nezinu, kaut kas tam līdzīgs. Nezinu, varbūt šis tas meža vecis trakais te dzīvo. Vasarā. Vasarā. Elson, tu gribētu šeit dzīvot? Jo. Ko? Neskur toč. Saliks kopā. Striķiem kaut kādiem sastatāts. Nā, reku uztaisīts tā te. Nu, ne uztaisīts, bet... Beigi, ne. Bet vasarā ritīt, reku. Mēs esam kaut kur iznākuši ārā. Uzlidosim tos pastīsimies, kur mēs īsti esam. Lāgā pat nevar saprast, kur mēs esam. Jā, tagad izdomājam, griezīsimies apakaļ. Ja iesim pāri kalnam, lai mums būtu interesantāk, lai nebūtu tik tālu jāiet. Ja mums sanāk šīdā te tagad. Turpinam iet pa mežu. Nu tā, esam iznākuši ārā kaut kur pa džungļiem. Ārā uz celiņu, tas, kas veda augšā uz zilokanu. Tomēr saka vēl, ka pa lielākiem brikšiem nevarēties. Pa to Alpos nepiekūsti, kad staigā? Šis tas mazais zilies kalniņš tikai. Tas saucās beidzās benzīns vienā. Tā, un tagad mums plāns B. Tas ir plāns C jau. Iesim lejā pa ļoti stāvu nogāzi. Neizvēlēsimies to vieglāko maršrutu pa ceļu iet. Mierīgi. Mierīgi? Mierīgi. Tev atgādināt, kā tu vakarien gāji lejā? Nē, augšā gāji. Labi, ejam. Nogāze ļoti liela, kā nekā zilais kalns. Tas stāvums ir normāls tāds lejā. Jā, var ar snowboard dēl, negrib pamokt lejā. Elks, tu tādi. Tas baigi sūnā. Rik, te ir viss tāds. Mēs turpinām maršrutu mūsu, pa netik viegu izvēlēt ceļu, pa ne? Sūns. Nu vai, aiziet. Iekarojam ietējot zilo kalnu.
tā, mums baigi mēm garais pastaigājiens beidzies. Ja jūs gribat ātro Zilākalna pacelšanos, maucat no Zilākalna puses, tas būs 6 minūtes, jūs būsiet augšā. Bet tas neinteresanti, baigi neinteresanti. Labāk jau tomēr kaut kur no otras puses, kur ir garāk jāiet tālāk. Nu, es vispār izgājām, tur mēm, tur kaut kur cauri visiem džungļiem, viskur. Jā, tu viņās pastīsimies, cik mēs esam nogājuši. Man liekas, ka nav nekas daudz vispārībā. Cik 3 km? 3 km un 200 metri. Kaut kā tā.